dizainu, tad liekas, nu dizains uz tādu dekoru, smukumu radīt kaut kam funkcionāli. Un tagad jau vairāk tas tā ir, vai ne? Bet tas, ko es uzskatīju māksla tādā izpratnē, dizains kā māksla tādā izpratnē, ka to ar mākslu, jo mēs risinām dziļi morāls, ētiskas kaut kādus jautājumus, tā jau nav nekāda dekorēšana, tāpēc man liekas, dizainu ielikt kaut kādā mākslas lomā, viņam neko neatņem. Visam ir sava vieta. Ka nekas nav nejauši tajā, ka tāpēc tas arī ir labs dizains arī, ja? un tur ir dažām tam pat ir jau estētiska vērtība. Un rēķina jūras konteineram, viņam ir normāli, jā, tur... Tāpēc, nē, nu tāpēc, viņam jātur iekšā krāvs, protams, jā. Viņam tāpēc ir šitā perforētā niknā siena, un šitas te, jo viņš jau ir speciāli taisīts no tādā, zinu, kā sviedē. Zinu, jā, viņš nav nesoši, viņam ir gana nesoši to profilu. Tas kā šitam krogs. Tas nekas. Man jūs varīja ar piesnību. Tas varbūt būt mazākais tām skrūna. Ā, šitas ir beigas smukais. Tā kā tas plēves izmērts nedaudz mazāks nekā mūsu paredzētie objekti. Nekā iekārts tas izmērts, tāpēc mums tas šitas viss jādirt vietam. Nedaudz manuāli jāpiedrīt. Thank you.